Re, viss ēters ir te! Agresīva braukšana, satiksmes negadījuma vietas atstāšana, sabojātas ceļa zīmes. Šos un citus pārkāpumus bieži palīdz atklāt video novērošanas kameras. Lai pilnveidot šo uzraudzību, neviena pašvaldība modernizējusi tehnisko aprīkojumu arī ar auto numura zīmi noteikšanas kamerā. Kuldīgā vietās, kur ir aktīvāka satiksmes plūsma, ir izvietotas trīs šādas kameras. Ar tajās fiksētajiem materiāliem izdevies saukt pie atbildības vairākus pārkāpējus. Tas tā ļoti liela priekšrocība ir pie tā, vai kāds no autovadītājiem pasaka, es te neesam braucis. Sevišķi tas bija ziemas laikā, kad mums bija daudz kuldīgi agresīvu braucēju, ja tautā saucamie driftētāji, un mēs varējām caur šīm kamerām pierādīt, kad tie ir tieši viņi. Kuldīgas novada pašvaldības policijas priekšnieks Kaspars Šabāns stāsta, kā darbojas auto numura zīmi noteikšanas kameras. Šobrīd Kuldīgā ir izvietotas trīs šādas kameras, drīz būs arī ceturtā. Kārtība dažādās vietās pilsētā palīdz uzraudzīt vairāk nekā 90 video novērošanas kameru, tomēr nereti ar tām nepietika, lai pierādītu pamanīto pārkāpumu. Tāpēc sarunās ar valsts policijas pārstāvjiem drošības uzlabošanai pašvaldība lēmus arī par šādu auto numura zīmi noteikšanas kameru iegādi. Mēs varam skaidri un gaiši pierādīt, ka tai vietā automašīna ir bijusi tādos pulksiņos tādā laikā. Un tas viss tiek uzglabāts mūsu datu bāzē pašvaldības policijā. Lielākai pieprasītāji mums ir bijuši valsts policija. Jāteic, ka valsts policija šādas kameras neizvieto, iegādāties un uzturēt tās vai nē, izlem pašvaldības. Bet jau pirmajos gada mēnešos ar šo kameru palīdzību, piemēram, Kuldīgas novada pašvaldības un valsts policijai, izdevies uzsākt vairāk nekā 20 administratīvo lietvedību. Raksturīgākie pārkāpumi ir apzinātās sānslīdz radīšanas, ir arī atspaids daudzos ceļsatiksmes negadījumos, kur ir atstājuši negadījumu vietas, neziņojot noteiktā kārtībā valsts policiju. Abām policijām vai tā valsts vai pašvaldības mērķis ir viens, lai nodrošinās sabiedrisko kārtību. Savukārt Skrundas novada pašvaldība atzīst, ka pagaidām nedomā par numura zīmju atpazīšanas kameru iepirkšanu, jo līdzekļi tiek novirzīti video novērošanas kameru skaita palielināšanai. Tās vairāk palīdz tieši kārtības uzturēšanai pilsētā, bet arī ar šīm kamerām konstatēti pārkāpumu satiksmē un fiksētiem materiālu nodot valsts policijai. Mums video novērošanas kameras ir izvietotas uz ielām visos Skrundas virzienos. Ar tām video novērošanas kamerām, kas mums ir, viņas ir pietiekami efektīvas, lai mēs varētu mašīnu numurzīmes tāpatās saskatīt, bez numura noteicēja. Numura noteicējas, viņi būtu tā kā vajadzīgi, bet viņi vairāk vai mazāk kā atspaids palīgs būtu valsts policijai. Zinot, kādu mašīnu jāskatās, tad ātri caur numura noteicēja izjūt. Valsts policija atzīst, ka sadarbība ar pašvaldībām šai jomā dienestam ir nozīmīga un nepieciešama. Ieva Benefelde, Lants Peršavits, TV kursa.